Geto šobrīd ir lielākā ielu kultūra un jauniešu kustība valstī. Zem geto karoga tiek organizēti teju 70 pasākumi sezonā. Tūkstošiem jauniešu ir iespēja pozitīvā vidē regulāri sportot un veselīgi pavadīt laiku. Geto un tās veidotāji Latvijā uzskatāmi par sociāli atbildīgu kustību. Kustības mērķis nav pelnīt, bet gan sakārtot vidu ap sevi un padarīt pasauli labāku. Kustība ir iegūsi plašu atpazīstamību Latvijā un pasaulē. Lai gan kustības dibinātājs Raimonds Elbakjans stāsta, ka geto nav oficiāli dibināts kā sociālais uzņēmējs, šis ir lielisks piemērs, kā strādāt lieliska mērķa labā. Kādreiz bija brīdis, kad tā atsaucība bija ļoti liela, jo mēs bijām ļoti, ļoti atvērti. Pēc tam mēs sapratām, ka katrs atnāk, pabakstās un... Un nevienmēr viņš paliek, bet ir kaut kādi brīži bijuši, kad pie mums vēršās mēram tā kā pie valsts, tā kā pie pašvaldības. Kāpēc jūs nedarīt to, kāpēc jūs nedarīt šito, kāpēc jūs varētu darīt to. Bet okei, okay, nu tie ir daži individu un tas nav it kā tik traki, vienkārši tas ir savādāk. Nu tad es nevaru nosaukt to par sociālu uzņēmēju darbību nevienā brīdī, jo neviens nav nodefinējis, kurā vietā no tā kopējā budžeta varētu sākties mana alga vai mana kolēģa alga vai vēl kaut kas. Tas, ka es to iekšēji saprotu, cik mums jāsmaksā kuram cilvēkam un tā tālāk no kaut kādiem budžetiem, lai tas projekts var notikt, bet kāds viss notiek un kāds viss ir sācies un tā tā, tad tur ir jāšķetina un grāmata par to jāraksta, bet tā ir mana un mana kolēģa tā kā atbildība. Es nevaru pateikt, kad mēs trenējam vēl joprojām kā uz darbu, mēs trenējam kā uz tādu, nu tas ir dzīvesveids. Getiņš ir sports, tas attīsta gan fiziski, gan garīgi. Tas disciplinē, tas māca mīlēt, mīlēt veselību, dzīvi, sevi, savus tuvākos. Divi pilāri, uz kuriem balstās šī sporta māja, ir cieņa pret sevi un apkārtējiem. Tad ir mums kaut kādi idejas atbalstītāji un tā tālāk, kuri to apstiprina, kuriem patīk tas rezultāts, ko mēs radam. Tad viņi kopā ar mums nāk talkā, nu, viņi mums palīdz tur iegādāties kaut kādas lietas, nu, pirkt kaut kādas pakalpojumus un tā tā, lai to realizētu, bet nevienā brīdī mēs vēl neesam runājuši par kaut kādu konkrētu peļņas gūšanu. Tā ir investēšana sabiedrībā, bet tā nav investēšana kā biznesā. Tas, ko es vienmēr gribēju iegūt no tā, tas ir gandarījums un piedzīvojums. Es to iegūstu ar katru gadu varētu teikt vairāk un vairāk. Tas ir Es nezinu, tie labākie man dzīves gadi, ko es šobrīd esmu nodzīvojis ar geto kopā. Un, es nezinu, turbūt to, vai mums ir bijis mērķis turbūt autoritātēm vai kaut ko. Ir varbūt tā sanāks, ka mēs kaut kādā brīdī esam autoritātes, bet es domāju, svarīgākais ir aiznest varbūt to dzīves prieku un to dzīves tādu motivāciju, kas ir gan man, gan Renāram, gan citiem kolēģiem, aiznest līdz lielai sabiedrības daļai un parādīt, ka varbūt es jau nekad neesmu teicis, ka visiem jātaisa pasākumi vai visiem ir jāpiedalās getiņā vēl kaut kur. Es teicu, ka ja tu esi žurnālists vai vēl kaut kas, tad esi vienkārši labākais žurnālists. Un varbūt tā tiekšanās pēc tā, ka tu gribi būt labākais žurnālists, nevienmēr tu tik un tā būs labākais. Bet vismaz, nu, tev ir tāds dzenuls kaut kāds iekšējs. Un darīt to pēc kaut kādiem cilvēcības un godprātības principiem, nekāpjot tur pāri tur galvām un tā. Es varbūt domāju, kā piesaistīt vairāk līdzekļus, lai varētu sniegt kaut kādu interesantāku vēl piedzīvojumu sabiedrībai, bet par tādu personīgo man kaut kā nu, viss pietiek dzīve, es tā neesmu par to domājis. Geto kustība aizsākās globālās ekonomiskās krīzes zemākajā punktā, vienā no Rīgas sociāli nelabvēlīgākajiem rajoniem – Grīziņkalnā. Grīziņkalns jau vēsturiski ir darbaļaužu un ielu bērnu rajons, kurā iedzīvotāji pulcējušies vairākos revolucionāros notikumos. Krīzes laikā apstājās daudzas jomas un ienākuma avoti, kas bija labs iemesls sāk darīt lietas. Tas bija laiks, kad nomāktus prātus varēja glābt sports. Demokrātisks sports, kas neprasa lielus līdzekļus – ielu basketbols, ielu vingrošana, ielu dejas, futbols un citi. Šajā laikā cēli mērķi un sponsori parasti nesatikās. Grīziņkalnā puišiņi skraidīja ar melnām mutēm, pāri ielai stāvēja ielas meitas un rajons pilns ar dzērājiem. Reāls geto. No tā arī nācis nosaukums. Vienīgi šis geto nedegradē, šis geto ceļ. Cilvēkam ir jāapzinās, un es jau teicu, jāatrod savus talants. Jāsaprot, talants tas varētu būt tas, kas tev padodas, un kur tev, nu, lai attīstītu savu talantu, jāpiespiežās ļoti, ļoti daudz tik un tā. Vienkārši, kad tu piespiedies, tad tu varbūt nejūti to caur tādu
ar tādām sāpēm. Tu vienkārši piespiedies, tu tā kā it kā patīk, tev ir interesanti, tev virzi gan zināt kāri, gan varbūt tur tieksmi pēc kādu rezultātu un tā projām. Respektīvi, attīstīt sev tajā virzienā, kas tev tiešām patīk un sanāk. Katram darīt to, kas viņam ir tūs sirdī un tiešām viņš tajā jūt kaut kādu jēgu un viņam tas nu, tā kā tīk. Visi geto darbības mērķi ir pielāgoti veidotāju galvenajam uzdevumam – sakārtot vidi ap sevi un padarīt pasauli labāku. Vienīgā panākuma atslēga ir smags darbs un mērtiecība. Pirmkārt, vajadzētu nedzīvot ar tādu pieņēmumu, ka mēs dzīvojam materiālā pasaulē. Vajadzētu dzīvot drīzāk ar pieņēmumu, kur mēs dzīvojam pasaulē, kur viena no varbūt enerģijām vai viena no šobrīd nodefinētām formām ir naudas enerģija, kura tev tā kā būtu nepieciešama, lai tu varētu veikt kaut kādas funkcijas. Tik lielā mērā mēs varētu pieņemt, ka mēs dzīvojam materiālā pasaulē, bet citādi droši vien, ka nē, jo laimes un nelaimes rodās arī bez naudas.